vai nu tas bija tas siltais alus vai kalniešu viesmīlība, bet es naktī pēc tam, kad mēs šķīrāmies, redzēju kādu dīvainu sapni. Precīzāk, šajā sapnī bija kāds tēls ar tādām dīvainām acīm. Bet lai nu paliek sapņi. Realitātē no saulainās un kalnainās Zakopanes devos uz seno Polijas skaistuli Krakovu. Daudzi man teikuši, ka Krakova ir aburoša vasarā un saulainā laikā vispār. Paraugoties debesīs, mazliet saskumu, jo neizskatījās, ka varētu skaidroties tuvāko stundu laikā. Taču, ja jau atbraukts, tāda atpakaļ ceļa nav. Pēc dažām minūtēm es īstenošu savu ceļotāju vienu no mūža sapņiem. Jau no tāda diezgan agra vecuma. Man ļoti gribējies apskatīt Krakovas vecpilsētu. Ja atstājat savu mašīnu svešā pilsētā, vienmēr kārtīgi pārliecinieties par stāvvietas drošību un ievērojiet elementāras lietas. Neatstājiet makus, pases vai kādas citas personiskas lietas automašīnas salonā. Runājot par Krakovu, šeit ir ielas, kur nav mums ierasti automāti, kas izdod stāvvietas biļeti, bet staigā cilvēciņi zaļās formās un iekasē naudu. Ja gadījumā neredzat šos cilvēciņus, papūlieties un mēģiniet viņus atrast. Citādi var nākties samaksāt bargu, jo bargu sodu. Gadījumā, ja izrādīsies, ka stāvvieta ir maksas. Padomājiet, te pilsētas aizstāvi sagaidīt šos naidiniekus un glūda tur zemē. Cik dziļi viņi tur dabūja krist. Ja atbraucam uz kādu pilsētu, tad ļoti bieži mūsu apskate sākas ar vecpilsētu. Nolēmu neatkāpties no tradīcijām un devos Krakovas vecpilsētā pa Karaļu ceļu. Senais Polijas Karaļu ceļš. Aiz manas muguras tas, kas palicis pāri no aizsargbūvēm, un tur uz priekšu Polijas Karaļu pils. Diskoteka grā. Diskoteka grā. Andžeja baznīca. Indriju. Jā, redziet. Izrādās, ka esmu bijis slēpts pols. Šeit ir svētā Florijāna attēls. Svētais Florijāns ir Krakovas aizbildnis. 12. gadsimtā viņš ieradās kā Romas bruņinieks te Krakovā un bija pilsētā izcēlies milzīgs ugunsgrēks. Viņš, kā leģenda vēso, ugunsgrēku esot apdzēsis, vienlaikus kļūstot arī par Krakovas ugunsdzēsēju aizbildni. Vai mums Latvijā ugunsdzēsējiem ir kāds aizbildnis? Kā jau kārtīgā viduslaiku pilsētā Krakovā arī visapkārt bija aizsargu valnis milzīgs. Tagad redziet, kas te palicis pāri, ļoti mazs fragments. Un tagad šī vietā pārdoda gleznas. Krakovas skats. Var aizvest uz Rīgu. Sakiet, lūdzu, cik maksā šī glezna? Ten obraz koštuje 700 zlotih. 700 zloti. Apmēram mūsu naudā tas ir 130 lati. Šeit uz katru soli ir iespējams iet iekšā un paēst. Piemēram, te kebabi, hotels. Redziet, restorāns, jā, šī sieviņa aicina iekšā iet restorānā. Ja operatoriņi tu vēl pagrieztos pa tik un tik grādiem, tā kā vēl viens pubs. Sicīlijas pica, apmēram 5 lati. Neapols spageti 2,50, krēms, zupa, lats 30. Nē, pastaigāšu vēl pa Krakovu un pēc tam paēdīšu. Ēdiens var pagaidīt. Galvenais paskatīties. No
lūk, esmu vienā no svarīgākajām Krakovas apskates vietām – Tirgus laukumā, kas būtībā ir pilsētas sirds, un viens no lielākajiem Eiropas laukumiem, tā platība ir 4 hektāri. Lūk, jau iepriekšējā raidījumā solītais stāsts par mūsu Tālavas taurētāja amata brāli. Šajā laukumā pie Svētās Marijas baznīcas ļoti daudz turistu. Viņi zina, ka tur augšā lodziņā parādīsies, neteikšu taurētājs, jo viņi saskatīt nevar, parādīsies tauri. Tā ir sena leģenda. Viduslaikos Krakovai tuvojās mongoļu tatāru iebrucēji. Taurētājs redzēdams, ka tuvojas tatāru mongoļu karapulki, sāka brīnoši taurēt. Protams, viņš tika momentā nošauts, būtiņam trāpījis šeit, kaklā. Tad atceroties šo varoņu darbu, visu laiku, ik pēc stundas, no visām 4 debes pusēm parādās taurētājs un taurē. Šajā vietā vienmēr tas tāds speciāls priekšnesums ir turistiem. Un leģenda vēst, ka viņš spēlē to pašu melodiju, ko toreiz tās taurētājs spēlē, un no velti vienā brīdī tā melodija tā krasi pārtrūkst. Bet, lai tālu skanētu, taurētājam ir kaut kur arī jāpakāpjas, jo augstāk kāpsi, jo tālāk skanēs. Tas tornis, ko redzējāt, ir jau iepriekš pieminētās visvētākās Jaunavas Marijas baznīcas tornis. Dodamies iekšā. Svētās Marijas baznīcā ir vecākais tāda tipa altārs Eiropā. Tas ir darināts 15. gadsimtā, un toreiz tam kokam, no kā ir darināts šis altārs, bija jau 500 gadu. Kas te ļoti īpatnīs šim altāram? Viņš atvers un aizvers. Katru dienu 11:30 altārs tiek atvērts. Un šeit jau sēž baznīcā cilvēki un gaida altāra atvēršanos. Jā, tas bija tā vērts. Tādu bieži neredzēsi. Varbūt kādreiz filmās. Jā, runājot par mākslinieku. Tolaik viņam samaksāja, ziniet cik? Viņam samaksāja 15. gadsimtā Krakovas pilsētas gada budžeta vērtībā. Tirgus laukuma centrā piemineklis izcilākajam poļu dzejniekam Ādamam Mickevičam. Interesanti tas, ka viņš nekad nav dzīvojis Krakovā. Viņš ir dzimis netālu no Viļņas, un Viļņā ir piemineklis viņam. Bet apglabāts viņš ir tieši šajā kultūras galvaspilsētā Krakovā. Fonā šim piemineklim jūs redzat kādu savdabīgu tirgošanās vietu – Sukenicu. Ko te viss vairāk pārdod? Te ir eglīšu rotājumi, meistā darināti. Te ir ļoti interesanti šaha galdiņi, un te, kas man īpaši interesē, poļu nacionālie tautas tērpi, kas ir raksturīgi tikai Krakovas novadam. Un pats galvenais dzintara izstrādājumi, taču Baltijas jūra blakus, tas mūs tiešām varētu interesēt visvairāk. Šahu neprotu spēlēt, bet, ja būtu jāspēlē ar tādām figūriņām, būtu vērts pamēģināt. Vismaz, ja nepazīsti un nezinu spēles noteikumus, vismaz tādas figūriņas bīdīt. Tas būtu tāds kolosāls skaips. Tas galdiņš maksā ar visām figūriņām 250 zlotus. 50 lats. Nu re, atkal šīs acis, laikam kā atgādinājums. Tāpēc ātri jādodas atpakaļ uz laukumu. Jo atcerieties, ka ir lietas, ko var redzēt tikai saules gaismā. Bet ziemā, kā esat ievērojuši, gaisma ātri pazūd. Tāpēc vienmēr plānojiet savu ceļojumu dienas grafiku tā, lai tas sākas jau no paša rīta. Nu tā kā es. Te par nelielu naudiņu var norganizēt teātri. Tikai sev. 2 zloti.
Prošai. Tas ir mans. Tā, es tagad nopirkšu kādu. Man liekas, ka ūdens kliņģeri maksā 1 zlots 20 mazās naudiņas. Tas ir dalīts uz 5. Proszę Pocław. Pecław. Taki pikantny może być? O, dziękuję bardzo. Man vēl izdos ārā naudiņu. Dziękuję. Dziękuję. Man ir vēl viens mūža sapnis kādreiz nokļūt Venecijā, un, protams, es sākt ar Svētā Marka laukumu. Bet, pirmsākums varētu būt tepat tirgus laukuma centrs Krakovā. Redziet, kā viens latvietis baro daudzus Krakovas baložus. Ojczyznę szarpać deklinacją i łudzić kolorowym godłem i judzić historyczną racją. Esmu pietiekami staigājis, vēders izsalcis, gribas paēst. Mūs gaida restorānā pod Aņujami. Zem eņģeļiem dodos pie eņģeļiem. Vissenākā poļu zupiņa žureks. Šķidrumiņš, paipavas oliņa un cūka ādiņas apceptas. Šeit boršs. Mums liekas, ka boršs tas ir ukraiņu ēdiens. Arī izrādās poļi. Vienīgi, ja ukraiņiem boršķā ir iekšā ļoti daudz kāpostu, te pēc idejas vajadzētu būt desiņai un arī oliņām. Te man ir tikai šķidrums, tā kā buljons. Poļiem ir červoni boršs, sarkanais boršs. Tāds viņš arī ir. Sarkans, galīgi šķidrs, jāpiekož klāt maizīte. Tiekamies arī pēc reklāmas pauzes, jo es jums pastāstīšu, kā labāk pārvietoties pa Krakovu. Tramvajs maksā 50 centīmus viens brauciens. Varbūt pagūšu. Par baznīcas torni, kur piepildās vēlēšanās, un ir tāds ticējums, ja ar kreiso roku pieskaras zvana mēlītei, tad cilvēka vēlēšanās piepildās. Es arī tūlīt kaut ko vēlēšos. Un beidzot, es tikšu skaidrībā ar tām noslēpumainajām acīm, kas mani vajā jau no Zakopānes. Eņģeļi mani tā paēdināja. Man būtu jāsaka, un tagad es skriešu apskatīt tālāk skaisto Krakovu. Esmu tā pārēdies, ka es nevaru vairs paiet. Kuna vēl skriet kaut ko skatīties. Gribas tā apsēsties un atpūsties. Redziet, arī var pārvietoties. Redziet, brauc. Uz kurien viņas vēd pilnīgi tādā ieslēgtā klubā. Smieklīgi. Już nie może, you know baby, trzymaj drinka. Czekam na dancefloorze, a na płycie w reflekt. Tramvajs maksā 50 centīmus viens brauciens. Varbūt pagūšu. Bez pasków ubraņu. Tā pateicoties Krakovas transportam, esmu nonācis pie šīs pilsētas aizsākumiem – Vāveles kalna. Es tūlīt došos augšā uz Vāveles kalnu, kur pirmās celtnes jau ir celtas 10. gadsimtā, un šeit kopš tā laika vienmēr ir dzīvojuši Polijas karaļi. Cik labi bija būt karalim. Viņam šis ceļš nebija jāiet kājām. Man, ubag zēnam, jānoiet šis ceļš bija savām kājām. Princis mani saprast. Kā visos muzejos, arī šeit, lai iet iekšā katedrālē, jānopērk biļeti. Biļeti maksā tikai 10 zlotus, tas ir 2 lati.
Esmu atnācis līdz Vāveles kompleksa vienai no būtiskākajām vietām Vāveles katedrālei. Redziet augšā šos kaulus. Leģenda vēsta, ka tie ir ledus laikmeta, mamuta, degunraģa un vaļa kauli. Šie dzīvnieki šeit ir mituši šajā vietā. Un leģenda vēsta, kamēr šie kauli šeit būs, tikmēr Vāvelē būs miers. Šajā katedrālē ir kronēti visi Polijas karaļi, un šeit viņi arī apglabāti. Šeit, piemēram, ir apglabāts Polijas karalis un Lietuvas lielkņazs Vladislavs Jagaila, dzimis 1386. gadā, miris 1434. gadā. Šajā mazajā sarkofāgā ir Polijas karaļa Jadvigas pīšļi. Ne, jūs nepārklausījāties. Nevis karalienes, bet karaļa. Karalim nebija dēlu, un 10 gadu vecumā viņa tika kronēta par Polijas karali. Pēc 2 gadiem, tātad 12 gadu vecumā, viņa apprecējās ar Lietuvas lielkņazu Jagailu. Jagaila kļuva par Polijas karali. Tās bija, kā mēs tagad teiktu, aprēķina laulības, lai stiprinātu Polijas un Lietuvas savienību. 25 gadu vecumā Jadviga mirusi. Jadviga apglabāta šeit, jo tieši šajā vietā viņa lūdza Dievu pie šā krucifiks, kas arī ir 700 gadu vecs. Pirms 11 gadiem Romas pāvests Pāvels II Jadvigu iecēlis svēto kārtā. Un tagad jāsaka par viņu runājot svētā Jadviga. Esmu uzkāpis augšā katedrāles tornī, lai paskatītos uz Zigismunda zvanu. 16. gadsimtā zvans darināts un Zigismunds bijis Polijas karalis. Šo zvana tikai ļoti svinīgā svētku reizēs. Un ir tāds ticējums, ja ar kreiso roku pieskaras zvana mēlītei, tad cilvēka vēlēšanās piepildās. Es arī tūlīt kaut ko vēlēšos. Krakovā ilgu laiku dzīvoja un strādāja arī Karols Vojtila, jeb kā viņu pazīst visa pasaule, Jānis Pāvils II. Ja esat ieradušies uz Krakovu, jums noteikti jāapmeklē māja, kur viņš dzīvoja, kad bija Krakovas metropolīta arhibīskaps un vēlāk jau kardināls. А римский папа, когда был кардиналом, он в этом доме тоже жил, пробывал. И когда уже был римским папой, очень часто здесь приезжал, в Краков, и из этого окна разговаривал с людьми, которые были на этой площади. И часто они всю ночь ждали его, чтобы его послушать, чтобы его увидеть. Piedodiet man vēl vienu manu alošanos. Jūs laikam jau ievērojāt šur turmā līdzās kādu burvīgu būtni. Tā ir Magdalēna Vrublevska, kas mūs laipni pavadīja visa Krakovas ceļojuma laikā. Vispār jau es jums arī ieteiktu pastaigāties ar pilsētu gida pavadībā. Tad daudz ātrāk jūs varēsiet apskatīt daudz vairāk vietu. Вообще скромное здание. Скромное здание, это правда. Чем человек более великий, тем он скромнее. Да, а мы это окно называем окно римского папы Яна Павла II. Pirmīt jūs redzējāt Krakovas panorāmu no vienas pilsētas daļas. Tagad dodamies uz kādu citu populāru skatu punktu. Šis ir 19. gadsimtā mākslīgi izveidots kalns, nosaukts poļu brīvības cīnītāja Kosciuško vārdā. Viņš ir vadījis apcelšanos pret Krievu armiju. Šeit poļi ierodas godināt savu nacionālā tautsvaroņa piemiņu un arī apskatīties, kā izskatās Krakova no šī augstā kalna. Esmu uznācis pašā augšā.
pamatīgi pūš no visām pusēm. Vējš te ir 335 metri virs jūras līmeņa. Lejā samaksājuši 6 zlotus, tas ir mazliet vairāk pa latu, lai tiktu te augšā. Iemetīšu iekšā te 1 zlotu, varēšu skatīties un aplūkot Krakovas panorāmu. Nu re, atkal tās acis. Laikam jādodas atpakaļ uz vecpilsētu, jāmeklē vieta, kur varētu jauki pavadīt vakaru. Un lūk, arī tās acis. Viduslaiku rādsnams un te jau mūsdienu māksla. Protams, no attāluma skatoties grūti iedomāties, ka tas ir kaut kas mūsdienīgs. Arī liekas, ka toreiz rādsnamā apakšā bija cietums, varbūt no tiem laikiem, tad šī galva nokļūst. Nē, šī galva te pirms 3 gadiem uzdāvināta Krakovas pilsētai. Šeit daudzi mēdz fotografēties. Lūdzu, uzfilmē arī mani šeit, ja? Čau, vecais. Nav vēs, ne? Nē, cepurīt galvā laikam jau nav vēs. Man gribas kaut kādu siltumiņu vai... Redziet, džeza bārs. Pats īstākais. Pēc darba dienas. Esmu nopelnījis, taču vai ne? Un šodien ir piektdienas vakars. Blūza koncerts. Kas vēl var būt labāks par blūza koncertu? Ieeja 5 zloti. 1 lats. Un šnabis arī 5 zloti. 1 lats. Kopā 2 lati. Te tāda, jau tāda kluba atmosfēra, redziet, 2 riteņi, kāds atbraukuši ar riteņiem, interesanti, viņi ar riteņiem arī aizbrauks prom. Kas? Džezists. Uzreiz ienāc iekšā un džezists tev priekšā. Tipiska džeza dziedone. Un tā baigi forši, baigi stilīgi un baigi patīkami es pabeidzu savu dienu Krakovā. Piekritīsiet, šeit ir ko darīt jebkurā gada laikā. Nākamajā raidījumā es pabūšu gan zem zemes, gan debesīs, ko sevī slēp vairāk nekā 1000 gadu vecās salas raktuves Veļičkā. Jā, tiešām, tā ir salas. Un vēl gludāk palika. Kas jāņem līdzi un kas jāievēro? Для тех, кому у нас не нравится, у нас есть особый маршрут, и мы ходим по этому маршруту до тех пор, пока вам понравится. Bet, kad skatītas pazemes dzīles, došos uz Polijas vissvētāko vietu, kur brīnumi notiek jau kopš 14. gadsimta. Un vēl, vai jūs zināt, kur dzimst sērkociņi? Katrā vietā Polijā man deva kādu dāvaniņu, jeb kā tagad saka prezentu. Šeit man iedeva nevis sērkociņus, bet šo te koku. No šī koka varot
izgatavo 30 kārbiņas sērkociņu. Atbraukšu mājās, ķeršos pie darba. Zegarek podszedł bliżej, zbliżał się.